Pirmo reizi 5 gadu ilgajā muzeja nakts vēsturē 16. māja vakarā durvis apmeklētājiem vēra arī Jelgavas pils. 270 gadu senā Zemgales pērles gaitiņos varēja sastapties ar galma dāmām, kā arī pierakstīties uz pieņemšanu pie hercoga Ernsta Johana Bīrona, 21. Gadsimta līdzinieka. Lai seno gadsimta apu saglabātos ilgāk par īso muzeja nakti, ik viens varēja nofotografēties gan ar pašu hercogu, gan citiem galma ļaudīm. Viesus sagaidīja arī studentu korporācija un LLU muzejs, bet romantiskajā pils pagalmā tik vilinoši skanēja senā mūzika, ka jaunieši nespēja atturēties no vēlmes uzgriezt arī kādu valsi.